Вася, не надо. Да, пожалуйста. А, Ленка, ты придумаешь, что за сюда сидеть? Да, конечно. Ничего себе, это волшебная страна. Входите, если что. Да, я слушаю. Лучше, чем Диснейленд, да? Какая красота. Конечно. Волшебная вся. Да? Да. А мы сейчас все увидим. Jūs zināt, ka viens no lielākajiem zaudējumiem cīņā ir galvenais. Tieksme pret jebko šajā pasaulē ir liktenīga kļūda. Es zinu, kas es biju šorīt, kad pamodos, bet kopš tā laika esmu mainījies vairākas reizes. Ja viss pasaulē nebezniecīgs teica ās, kas sauc vēl jums izdomāt, jebkādu nozīmi? Tas rada skaisto šajā pasaulē. Kas tagad kādu vēl tikai pārtu vienā? Un kādu nomēļu, ja zinājums tas pīnās ātrāk? Citādā, tas rada skaisto šajā pasaulē. Uz tā laika esmu mainījies vairākas reizes. Pazvanīti. Kas es biju šorīt, kad pamodos, bet kopš tā laika esmu mainījies vairākas reizes.
lielākajiem zaudējumiem cīņā ir galvas zaudēšana. Ja viss pasaulē ir bezjēdzīgs, teica Alise, kas traucē jums izdomāt jebkādu nozīmi? Citreiz tikai vienu sekundi. Es zinu, kas es biju šorīt, kad pamanos, bet kopš tā laika esmu mainījies vairākas reizes. Jūs zināt, ka viens no lielākajiem... Šorīt, kad pamodos, bet kopš tā laika esmu mainījies, ir galvas zaudēšana. Я не знаю, что это.
Nopietna attieksme pret jebko šajā pasaulē ir liktenīga kļūda. Lai paliktu vietā, un lai kaut kur nobūtu, jāspēl vismaz divreiz ātrāk. Ir galvas zaudēšana. Nopietna attieksme pret jebko šajā pasaulē ir liktenīga kļūda. Nebaidies no citādā. Tas rada skaisto šajā pasaulē. Zinu, kas es biju šorīt, kad pamodos, bet kopš tā laika esmu mainījies vairākas reizes. Taču mana realitāte atšķiras no jūsējās. Man griežas galva no visām tām dīvainībām tik ļoti, ka tas būtu galīgi dīvaini, ja lietas notiktu normāli. Jums jāskrien tik ātri, lai tikai paliktu vietā. Lai kaut kur nokļūtu, jāskrien vismaz dzīvēm ātri.
States of Us. Кастрация МС дома не отказывает.